Re! Viss ēters ir te! Krievijas karaspēks jau 47. Dienu turpina iebrukumu Ukrainā, iznīcinot arī civilo infrastruktūru un izraisot civiliedzīvotāju nāves. Ukrainas bruņotie spēki nepiekāpjas iebrucējiem, bet starptautiskā sabiedrība turpina sankcijas pret agresoru. Par to, kā notikumi varētu risināties turpmāk, šorīt saruna bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri, aizsardzības ministra padomnieku Raimundu Graubi. Labrīt. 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 Jā, nu, karadarbība Ukrainā, protams, turpinās. Kā jūs teikt, par ko liecina, nu, teiksim, pēdējo dienu aizdzītās nakts notikumi Ukrainā un par šā brīža situāciju un par iespējamo turpinājumu par šī brīža kara gaitu arī? Jā, pēdējās, nu jau pat gandrīz vairāk kā 3-4 dienas vismaz, visi redz un visi eksperti un arī speciālisti arī Ukrainas oficiālajā paziņojumā liecina par to, ka Krievija šobrīd gatavojas koncentrēt savus spēkus un gatavojas tādiem izšķirošiem triecieniem Luganskas, Doņeckas virzienos arī iespējams, ka varētu vēl mēģināt vienu pilsētu lielu tomēr ieņemt, par ko liecina arī satelīta attēli par kolonas veidošanos pie Harkovas. Tātad ļoti varbūt, kad varētu būt arī traģisks un ar lieliem upuriem ielu kaujas. Bet šeit ir tādas divas ziņas, ko es gribētu uzsvērt šorīt. Tādas ne pārāk labas ukraiņiem, tā var teikt. Pirmkārt jau, kad beidzot ir viens Krievi ir iecēlusi ģenerāli Dvornikovu par visu šo apvienoto spēku komandieri, kas liecina, ka viņi mēģina nu, kaut kādā veidā labāk viņu prātu vadīt šo operāciju. Bet kas ir slikts šajā ziņā, ir tas, ka ģenerāls ir slavens pēdiņās ar savu brutalitāti, ko viņš apliecinājis Sīrijā, arī Groznijā, Čečenijā, otrajā karā. Tas liecina par to, ka šāda varbūt taktika arī tiks turpināt pielietot, ko jau līdz šim Krievijas federācijas karaspēks lietojas. Bet jāpaturprātā visu autoritāro režīmu vadības principi. Un ja ieceļ jauni ģenerāli, to viņi, protams, prasa rezultātu. Mēs visi šeit visi jau runājam. Arī jau labu laiku par 9. maija šiem mazajām uzvarām. Tātad no viņa tiks pieprasīta un ir pieprasīta šī uzvara. No tā varbūt atkarīga viņa turpmākā militārā karjera vai vispār pastāvēšana bruņoto spēku sastāvā. Tas būtu pirmais. Un otrā ziņa arī, nu jau arī vairākas dienas Krievijas televīzijā, dažādos kanālos un arī speciālistu vidū tiek lietots tāds jēdziens kā Kurskas kauja. Tie, kas varbūt nezin, jaunākā paudze atgādināšu, kad Krievijas tādā nu, otrā pasaules kara, gan ideoloģiskā, gan militārā vērtējumā bija divas izšķirošas kaujas, kauja pie Kurskas un Staļingradas kauja. Bet lūk, kaujas pie Kurskas ir tāds liels simbols, kurā gūt uzvara. Un ielieto šo jēdzienu runājot šo salīdzinājumu savā teiksim, nu, jā, apspriešanā. Un tas nozīmē, ka tauta tiek gatavota kaut kam ļoti lielam, ļoti grandiozam. Tā tiešām bija lielākā tanku kauja otrā pasaules kara laikā. Kaut kam ļoti, ļoti grandiozam. Un tad izrietoši no tā ir vēl viena tāda nepārāk laba ziņa emocionāli, kā Krieva tauta tiek gatavota nu, vēl lielākam, ilgākam karam, jo tiek, lai kaut kā attaisnotu šos nepārāk veiksmīgās darbības, tad no sākuma tika runāts par bandām, tad tautas tā kā noskaņojumā vai diskusijās parādījās no apmuļķotā tautas daļa, tad šobrīd, lai attaisnotu šīs nepārāk nu, neveiksmīgās operācijas, tiek runāts par to, ka Ukrainā jau nekarojam mēs pret ukraiņiem. Ukrainā mēs karojam pret NATO, pret rietumiem. Un tā ir tikai Ukrainas teritorija, jo tiem ukraiņiem mēs būtu tikuši galā. Un to es vairāk kārt teicu un gribu ar uzsvērt arī šorīt, tā kā, jā, Krieva tauta tiek turpināta, muļķota, mānīta, un lai sagatavot arī, nu, diemžēl traģiskiem, varbūt, turpmākajiem soļiem brutāliem. Mm-hmm. Kopumā ņemot šo visu vērā, nu skaidrs, diezgan pirmajās dienās jau tika izdarīts secinājums par to, ka tas iecerētais zibenskars neizdevās, bet jūsuprāt, Krievija no kādiem konkrētiem mērķiem ir atteikusies vai tagad vienkārši plāno citu stratēģiju, jaunu pieeju, bet nu, respektīvi tie mērķi, tā latiņa nav vispār nolaista zemāk? No stratēģija patiesībā tikai viena, ne? Vai operacionālā uzdevuma ir palikuši tikai brutālāk un nežēlīgāk. Viņi, ja tā var teikt, tad mūsdienīgāku civilizētā gribētu ticēt, kara vešanas plāns ir izgāzies, to viņi nespēja realizēt, kas liktās loģistikas, vadības, morāls un visu šo daudzo faktoru dēļ. Jā, viņi atgriezās atpakaļ pie Krievijā pārbaudītā otrā pasaules kara metodē. Mēs savādāk nespējam analizēt šādu veidu darbības. Tā
Tātad brutāli ciemata iznīcināšana, apdzīvoto vietu iznīcināšana, tāda iznīcināšanas taktika, kur iet iekšā. Bet par plāniem runājot, jā, protams, kā redzam, skaidrs, ka galvaspilsēta bija mērķis numur viens. Vienalga, kurā fāzē līdz šim, vai tā būtu Zibens fāze vai kura tur, tas nebūtu būtiski. Viņi atteikušies no tā, saprotot, ka šeit nesalauzīs Ukraiņu pretestību. Viņi atgriežas pie mazāka plāna, tie kā sākotnējā uzstādījuma atbrīvot tas saucamās Luganskas, Doņetskas republikas teritorijas līdz viņu administratīvajām robežām. Nu, es domāju, ka ar to arī vēl varētu būt par maz, lai Putins varētu kaut kādā veidā notrigot savu uzvaru. Viņš, ja tur būs panākumi, viņš noteikti koncentrēsies arī dienvidu virzienā, mēģinās pilnībā Ukraina atgriezt no jūras, teiksim, piekļūst pie jūras, tātad Odesa, savienojums ar Piedņestras republiku, tālāk. Harkova varētu būt, ja pietiks, ja viņiem brutalitāte, nežēlība un tehnika pietiks, lai realizētu šo. Bet es stipri šaubos, vai viņi tomēr spējas visus šos plānus realizēt. Tātad, jā, viņi samazinājuši savu uzstādījumu uz Luganskas, šobrīd izskatās uz Luganskas Doņetes apgabaliem. Jā, jūs vairāk pieminējāt brutalitāti un ANO dati liecina, ka vairāk kā apmēram 1700 cilvēki ir gājuši bojā, arī apmēram 200 bērni. Tie, protams, nav konkrēti dati, jo tas skaits var mainīties, ļoti grūti iegūt precīzu informāciju. Jūs pieminējāt arī ostas, šorīt sazinājāmies ar Odesu, tur atrodas arī mūsu kolēģi. Mariupole, kā zināms, nu, šobrīd ir ārkārtīgi smagā stāvoklī un Krievija cenšas to pārņemt savā varā. Kā jūs redzat Mariupoles likteni? Jā, Mariupole kā par brīnumu, tas ir patiešām militārs cilvēcisks brīnums par to, kad šie Mariupoles aizstāvjo projām notur pilsētu. Viņi ir ļoti, ļoti nozīmīgi, ļoti izšķiroši šīs sauzemes savienojumā, tātad Luganskas, Doņetskas saucamo republiku savienojumā ar Krimu. Viņš ir ne tikai tāds nu, kā lai saka, tāds kara panākuma faktors, viņš arī ir patiešām ekonomisks un nozīmīgs transporta mezgls priekš Krievijas. Turpmākās, teiksim, tāds nu, Krimas sauszemes savienojumā ar Krievijas kontrolētajām teritorijām. Jā, tas ir brīnums. Vēl pirms kāds nedēļas es arī vienā līdzīgā intervijā teicu, kad Mariupoles aizstāvjiem viņi varonīgi, viņi varoņi kārtā ies. Par to šaubu nav, viņi jau tagad apliecinās to, ka viņi nespēj izturēt. Bet joprojām Mariupole turās. Tā kā es domāju, tur būs daudz pēc kara, pēc Ukrainas uzvaras. Mēs droši vien uzzināsim daudz interesantu faktu, kādā veidā notiek šī pārapgāde, papildus munīcijas. Viss tas, kas viena lieta cilvēka gars un pārliecība un stiprums, bet otra tomēr arī fiziskie līdzekļi, lai to izdarītu, kādā veidā notiek šis. Jā, tas ir brīnums un abrīns, gan militāri, gan cilvēciski abrīns vērts. Mm-hmm. Cilvēciski mēs šeit daudz cilvēki, kas nu, skatās par to, kas notiek Ukrainā un par to, kā rīkojas krievu karavīri, viņiem nu, tīri morāli liekas, kā karavīrs spēja kaut ko tādu pastrādāt. Kas ir tas iemesls, kas var viņu novest līdz tādām zvērībām? Nu, vai tam ir kaut kāds izskaidrojums, vai tur pietiek ar režīmu, vai tur, nezinu, tās ir bailes no tā, kas viņiem pašiem būs, ja viņi, teiksim, atkāpsies vai mēģinās dezertēt. Vai jums ir izskaidrojums tam, kā tik daudz karavīru spēja nonākt līdz tādam, nezinu, prāta stāvoklim, ka viņi dara to, ko viņi dara tur? Jā, patiesi, tas nav saprotams ar prātu, ar tādām, nu, tādu, es gribētu teikt, kā Latvijā rietumu cilvēku emocijām un prātu nav saprotams. Es uzskatu, ka tas ir vāja cilvēka atriebība garā stipriem. Jā, viņš iekšēji nespēja pieņemt, ka viņš ir uzvarēts. Un tad kombinācija ar to, kad vadība vai nu dod tiešus uzdevumus, vai arī veicina patvaļu vai nenosoda patvaļu, no tā lēnām rodās tāda lavīnas efekts, kas pārvēršās šādā sausmīgā brutalitātē, kas 21. Gadsimtā nav iedomājama. Nu jā, bet mēs tagad arī vairāk pierādījumu nāk tam, ka tā ir patiesībā tāda iebēdēšanas taktika, kas tiek prasīta jauno pašām augstākajiem līmeņiem, uzvara par katru cenu, un nav arī vairāk audio ieraksti, kas izlūkošanas audio ieraksti pārtverti, telefonsarunas patiesībā, Krievijas karaspēku, dažādu līmeņu virsnieku un karavīru vidū apliecina, ka viņi zina, ko viņi dara, ka tādas pavēles ir dotas, un tas ir, jā, tā tad ir jāpilda, bet šī mežonība, kā es teicu, viņa lielā mērā ir saistīta
ar vāju cilvēku, vāju cilvēku saskaršanos ar garā stipriem. Starp citu, Britu izlūkdienests vēsta, ka Krievijas bruņoties spēki, ņemot vērā lielos zaudējumus Ukrainā, mēģina pirnāt atgriezties dienestā karavīrus, kas atvaļinājušies pēdējo 10 gadu laikā, kā arī noteikot algotņu vervēšanu Piedņestrā, kur pie varas ir Maskavas atbalstītais separātistu režīms. Iespējamība šim liela? Es domāju, ka tas ir tie cipari noteikti, vai šī informācija noteikti ir patiesa un atbilst īstenībai, jo ja tas ir vienīgais veids, kā viņš var atjaunot savus zaudējumus, jo nav runa tikai par tiem apmēram 20% izsisto karavīru un karaspēka, kā liecina arī tā paša Britu izlūkošanas dienesta analīze, bet runa ir par vēl lielāku skaitu, kur ir morāli nav gatavi un karot un atsakās karot vai varbūt komandierim ir pamats bažīties, ka viņi nekaros. Līdz ar to viņi aizvietot vai gan lielāku skaitu un operāciju var realizēt vienīgi atjaunojot gan šo dzīvo spēku zaudējumus, gan arī papildinot ar papildus karas, īpaši dzīvots. Jo tehnika patiesībā, kā no augstākā ar laiku, ļoti vienkārša. Tāda tehnika, kas var iznīcināt, vai ieroči, kas var iznīcināt pilsētas, sagraut pilsētas, kā tanki vai gradi vai kas cits tādi viņiem ir. Viņiem nav kas patiesībā šo tehniku vada. Bet tad rīkstētu vienu lietu, es gribētu to pateikt šorīt noteikti skatītājiem par mums pašiem. Par mums pašiem, jo tas... Man taisnība tā sagadījās, ka pēdējās kādās 3-4 dienās ir vairāk cilvēki dažādos veidos, gan sociālos tīklos, gan citur uzrunājuši par cilvēku iesaisti mūsu valsts drošībā. Ja mēs daudz runājam un dzirdam un ļoti man priecē par to, ka stājās zemessardzē, bet kā redzam arī no šī Ukrainas pieredze liecina, cik liela nozīme civilai aizsardzībai, cik liela nozīme, ka katrs pilsonis, gandrīz katrs, kas spējas kaut ko darīt, ir kaut kādā veidā plānveidīgi ir iesaistīts, vai viņš būtu mediķis, vai viņš būtu glābējs, vai viņš būtu kaut kādā tehnikas, smagās tehnikas vadītājs. Atcerēsimies traģiskās Maksimas dienas, tā bija tikai varbūt neliela veiksma, ka šīs ļoti smagie daudzu tonnu, spējīgie kraut celt mobīlie krāni atradās kaut kur tūmā. Un es atceros arī pēc tam vēl kaut kādu ilgu laiku nevarēju šīm kompānijām samaksāt, jo vienkārši valstī tas nebija paredzēts šādi. Labi, tur ir solis igāja uz priekšu par tautsaimniecības mobilizāciju, bet šis ir tā ļoti, ļoti nopietna tēma. Es zinu, ka pie tā strādāju, šeit es neapgalvoju, ka tagad nenotiek nekas, bet pie tā mēs būsim diezgan slikti, teiksim tā. Slikti tad plānotā, ja mēs neņemsim vērā šo Ukrainas pieredzi, mums ļoti strauts jādara. Un šeit negribētu arī varbūt biedēt ar karu, vai tikai kara gadījumā tas ir vajadzīgs. Tā tas nav. Pieminētā Maksimas traģēdija. Mums arī kāds ekoloģiskās katastrofas, dabas katastrofas var būt šeit. Šeit ir daudz, daudz darāmā mums. Un es patiešām aicinātu mums visus pie tā stingri domāt un izmantot tos cilvēkus, kuri grib. Un man konkrēti uzzināja vismaz vairākas sieviešu kārtas pie tam. Tātad vēlās. Un tas arī priecēja, ka sabiedrība un pilsoņi domā līdz šiem procesiem un mēģina atrast savu vietu, savu uzdevumu, kā viens otram palīdzēt grūtos brīžos. Tie voluntieri, barošana, tur varat paši iedomāties, tur ir simtiem jomu visādi. Nu jā, jo karš jau notiek pārsimt kilometru attālumā no mūsu pašu valsts. Paldies šorīt par analīzi un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Bijušais Nacionālā bruņoto spēku komandieris, arī aizsardzības ministra padomnieks Raimonds Grauba šorīt.